Mūziķim Mārtiņam Freimanim Mārtiņdiena bija mīļākie svētki. Uz tiem viņš saicināja draugus, lika galdā paši gatavot zosi un visi kopā gāja ķekatās. Šis ir jau ceturtais rudens, kopš Mārtiņa vairs nav šai saulē, tomēr viņa draugi gada turpina tradīciju un pulcējas aizputē aicinot ikvienu Mārtiņa Freimaņa daļradas cienītāju uz dažādiem pasākumiem, liekot apstāties un padomāt par dzīves patiesajām vērtībām. Turpina aizputes televīzija. Mārtiņa Freimaņa piemiņas pasākums aizsākas ar izstādes atklāšanu aizputes mākslas skolā. Te aplūkojamas 115 ilustrācijas dzejoļu krājumam Zālīte truša dvēselē, ko radījuši vispār izglītojošo un mākslas skolu audzēkņi no visas Latvijas. Šo var uzskatīt par jaunas tradīcijas aizsākumu, tādējādi veidojot radošo mākslu sintēzi. Tas būtu ļoti jauki, ne tikai kā ilustrācija un glezniecība, bet kaut kādās vēl savādākās tehnikās. Tas būtu jauki. Interesanti, man liekas, tas, kad ir viens dzejos, bet katrs bērns tomēr attēlot pavisam dažādākā veidā. Šis ir mans darbs, viņu sauc Tā reize. Un kā jau teicu, nu, viss tā kā loterijā bija, un mēs čirstījām grāmatu, mums bija tā kā jāsaka stop. Un es pateicu stop pie šī dzejola, un tad šis dzejos man arī bija jāzīmē. Freimim patika svinēt Mārtiņdienu, aicinot kopā draugus uz pamatīgām lustēm, uztverot dzīvi kā košumu. Šis ir ceturtais gads bez viņa tiešās klātbūtnes, taču tā jaušama it visā, gan stāvot pie viņa adusas vietas Misiņkalna kapos, gan atklājot piemiņas plāksni pie bērnības mājas Kalvenes ielā 30. Čugunā atlieto plāksni rotā Mārtiņa sacerēts un roku rakstīts teikums – es dzīvoju uz citām planētām. Pazītot šito dīvaino interesanto tipiņu, man liekas, ka viņam ļoti patīk tas, kā tas izskatās. Arī ar to visu, ka tur apakšā tā paskastīta nav nokrāsotā vieta, tas, ir, nu, tas viņam noteikti arī. Viņš par to kārtīgi ierēktu, ja, un pateikt, nu, ka tas ir stilā. Spilts, radošs un īs bijis Mārtiņa Freimaņa mūžs. Draugiem un līdzgaidniekiem viņš palicis atmiņās ar savu patiesumu, savu īstumu. Tas izpaužas viņa dzejā un dziesmās, ko aizputē izdzied gan solisti, gan kori, radot īstus dziedāšanas svētkus. Mārtiņa dziesmas ir bijušas vienmēr man vienas tādas no mīļākajām. Līdz ar to ir liels prieks, ka arī man ir iespēja viņas izpildīt. Un, vienīgi žēl, ka Mārtiņš pats nav, bet jebkurā variantā esmu ļoti priecīgs. Emocionāli piepildītais Mārtiņdienas pasākums aizputē noslēdzas ar režisora Arvīda Krieva pusotru stundu garās dokumentālās filmas Freimis Mārtiņš Freimanis pirmizrādi. Sāk Dremne, Edvīns Sveils, aizputes televīzija.